Re, viss ēters ir te! Igors Stravinskis 1918. Gadā radītais stāsts par zaldātu dēvējams par mūziku kabatas teātrim. Komponists sev raksturīgā, ekstravagantā formā radīto zobgalīgo un reizē traģisko pasaku pieaugušajiem bija iecerējis neparastam kamersastāvam, aktieriem un pat dejotājiem. Diriģenta Raimonda Gulbju versijā gan dejotājas loma izpalika, vairāk izceļot smeldzīgās vijoles partiju. Ļoti daudzās tēlos ir jājūtās, un līdz pat skeņdarba beigām ir tās kāpinājums ļoti, tā kā enerģija arī ir jāsaglabā. Jau labu laiku šo skeņdarbu gribu gan nodiriģēt tīri dēļ izaicinājumu, kas ir diriģentam. Un tad, kad īstenībā jau 24. Februāris, un zinot stāstu, tad, likās, nu ir jāatgādina visas tās dzīves gudrības cilvēkiem, un, manuprāt, šāds skindrums ir jāatgādina nu, bez maz katru dienu. Un kā pie tevis baro izsaukušos cīniņus? Pasaku par zaldātu, kurš noslēdz darījumu ar vēlnu, uzvedumā veista muzikologs Orests Silabriedis un aktieris Jānis Skutelis. Savukārt septiņu muzikālo personību ansamblim jāspēj iekļauties Stravinska sarežģītā ritma un melodijas partitūrā. Stravinskis ir indīgs jogdars. Šis skaņdarbs ir ļoti sarežģīts, mazs formāts un ļoti neoklasicisks, bet nospēlēja viņi ļoti labi. Šis skaņdarbs ir tā vērts, lai pirmām kārtām atgādinātu par to, ka ir tāds komponists, kurš piedāvā kaut ko ļoti neordināru, svaigu, provokatīvu un tādu radošu inovatīvu, kā moderni tagad saka. Un tajā pašā laikā, teiksim, šī skaņdarba atskaņojums vienmēr ir augstas pilotāžas un kvalitātes izaicinājums solistiem, diriģentiem. Stravinskis stāsts par zaldātu Latvijā nebija atskaņots 10 gadus. Grotesko stāstu par cilvēcisko cīņu starp viltību un patiesību uzklausīja Līga Baigala un Kristaps Dombrovskis Latvijas televīzija.